un vēl vairākiem vientuļajiem senioriem kaķi ir vienīgais prieka avots. Tā uzsver Rēzeknes novada sociālās aprūpes centrā Strūžānos, kur pat izveidota kaķu māja. Tagad kaķiem silti un ir vēderi pilni, bet centrā dzīvojošie sirmgalvji ir daudz laimīgāk, rūpējoties par saviem ūsainajiem draugiem. Un turpina Ausmas Prukta Kozola no Latgales reģionālās televīzijas. Mana mēbelīte. Sociālās aprūpes centrā Rēzeknes novadā Pēteris uzturas jau vairākus gadus. Tieši viņš pirmais šeit uzņēmās rūpes par teju 10 pieklīdušiem kaķiem. Tagad Strūžānos viņus visi dēvē par savējiem un katram dots arī vārds. Tā ir vecenīte ņaudulītā. Kas viņai pabalsta, tas ir ārprāts, ka viņa bļau čībiņa. Un tagad pie televizors ir. Tad ir Gaspaža vai Lele. Līdz šim aprūpes centra klienti par kaķiem rūpējās kā katrs prata, bet nesen talkā nāca arī centra darbinieki. Ziemassalam palielinoties otreizē izmantoti vecie materiāli un pašu spēkiem uzbūvēta māja jeb kaču sāta. Mēs izdomām, lai jiem nevajadzētu solt orā, ka vajadzētu tā, ka jiem kaču sātu izveidot. To izdarīja paši darbinieki pēc savas iniciatīvas. Man šķiet, ka daudz ko var sabiedrība darāt pēc savas tādas labos iniciatīvas. Var tā kā palīdzēt saviem mozokajiem draugiem. Te. Atradu divus sapošus skapjus. Viens bija sapojis, otrs salauss. No diviem skapjiem sataisīja vienu skapi. Krāsas buņģas no kaut kādiem veciem remontiem bija palikušas. Vienīgais nauda tika tērēta, bleķi nācās nopirkt. Maiņa ir siltinātā. Pārtikas un veterinārijā dienestā uzsver, ka kaķu turēšanu sociālās aprūpes centros nav jāsaskaņo, taču Latvijas normatīvajos aktos noteikts, ka dzīvniekiem jānodrošina brīvi pieejams svaigs ūdens un pilnvērtīga barība, jāvakcinē tos pret trakumsērgu un citām slimībām, kā arī jāsterilizē. Īmēsim paskaidroja, ka vajadzība jūs savakcinēt. Mēsim vetors te vītējo man šķiet bija no Gaigalvas. Ja labprot atbraucam, jūs novakciņājāt tur pavisam par mozam naudiņam. Tikai mēs samaksojam par pasiem, kačiņiešu sterilizēšanu to arī paveica darbinīki par savam naudam. Rūpes un līdzās būšana kaķīšiem senioriem ir arī kā savu veidu terapija. Ir patīkami, ka varat rūpēties par kaķiem šeit? Nu, ko citu, pa televizoru nekā prātīgi dzīvojam. Vasarā ceļš mums tepat arī ko ezars ir aiz ceļā. Uz ezaru neaiziesi tā. Visas astas gaisā, pakaļ tev. Ja baroja ar visu, kas jums palīk pori, tā kā no sova mēdiena reizēm. Nav skūpi, devēgi vecēši ar visu pazadalās. Diezgan jūtās tūmā ar vintuļi, jums gribas, lai arī ustabā būtu kāds skači. Jo mūsim arī ir vēl viena struktūra vienība Malta, i tur mūsim toži ir trei skači. Īpīja klientiem pēc kortas guļ gultās, kurš izavielējās. Redziet, vecie cilvēki, varbūt viņam ir, kuram cilvēkam tas ir pēdējais prieks. Kaķis gultā, pamurrā. Viņš ir nestaigājuši, kas runā ar kaķi gultā. Nu, vasarā es ķeršu zīves, noteikti arī zīvi kādu varēs atnest kaķiem. Pārtikas un veterinārijā dienestā gan atgādina, ka ūsainie draugi var brīvi uzturēties apkārtējā teritorijā, bet ja vairāk nekā 5 par 6 mēnešiem vecākus kaķus tur telpās, tad par to viņus tomēr jāinformē. Strūžānos iekštelpās laiku pa laikam uzturas tikai 2-3 paši draudzīgākie kaķi. Ausmas Prukta Kozuli, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.